Vai jūs strādātu par velti? Absurds pat krīzes laikā, bet Cēspusē Mārsnēna aptiekas īpašniece Vita Lāce jau otro mēnesi algu nesaņem. Kopš valsts viņa piespiedu kārtā aizdzina pensijā, Sirmā aptiekā ar vietējos apkalpo par baltu velti. Viņas un vēl 10 līdzīgi aptiekāru dēļ farmaceitu biedrība lūdz ministrus grozīt likumu un pensionētajiem aptiekāriem, tāpat kā zemniekiem, maksāt pilnu pensiju. Pagaidām šis aicinājums nav sadzirdēts. No Cēs puses ziņo Aikīts. Jau tu zini, kāds man vajag? Viņš par divi? Zinu. Protams, ka Vita Lāce zina. Viņa mārsnēnos strādā jau 40. Gadu. Katru rītu 4 kilometrus kājām nāk cauri mežam, lai 8:00 atvērtu aptieku. Kopš valsts viņai lika izvēlēties pilnu pensiju vai trešdaļu, viņa ir pilna laika pensionāre, kas par velti uztur aptieku. Nu, brīvprātīgi, labdarīgi. Un citi to netic. Domā, ka kaut ko raksta kādu citu vai ko, bet man taču vajag licenzi un visus papīrus, viss ir jākārto, jābrauc uz sanāksmēm. Nav jau kā veikalā paņems citu veikalnieku. Šajā aptiekā līdzīgi kā mazos lauku veikaliņos vajadzīgās zāles dod arī uz parāda. Tā vēl nav bijis, ka kāds naudu neatdotu. Galvenais, kam ir mazi tie santīni, viņi tiešām atnesīs. Atnesīs. 10 centīnu atnesīs. Divreiz nedēļā atbrauc felšeri, reiz mēnesī dakters atbrauc. Tā mēs dzīvojam. Un ja vēl viņa nebūs, es nezinu, te jau apmirs visi tie pensionāri. Valdība nu gaida to. Jā. Nebūs jāmaksā. Izdevuma būs mazāka. Varēs ietaupīt. Tā ir mūsu, kā saka, dzīvību nav gandrīz. Ja šitie nebūs tās aptieks, nu, kur es zāles dabūšu? Es iešu tīrumā kaut ko salasīt vai ne, un tad var skot atdot galvas tikai. Kā tagad jūtaties? Vai, daktiem šoki, tā visam, katru dienu šoki. Šodien ir feldšeres pārslas ūdras pieņemšanas diena. Cits pēc cita vietējie nāk pēc receptēm un uzreiz uz aptieku pēc zālēm. Ļoti labi tas ir, ka tur strādā fanātiķis bez samaksas. Mārsnēna aptieka tāda nav vienīgā. Aptuveni 10 aptiekās dažādos Latvijas novados ir līdzīga situācija, kur vienīgais aptiekārs ir pensionārs un tagad spiests izvēlēties, stāvēt aiz letes un palīdzēt cilvēkiem vai sēdēt mājās un saņemt pilnu pensiju. Visticamāk, ka Mārsnēnu un Drustu aptiekas Cēsu pusē licenci vairs nepagarinās un durvis tuvākajā laikā slēgs. Uz jautājuma zīmes vēl ir Trapenes, Mālupes, Skrudalienas, Saukas, Murmastienes, arī Džūkstes, Suntažu, Zilākalnu un Burtnieku aptieku nākotne. Visās strādā pensionāri. Lai tūkstošiem laucinieku neatstātu bez zālēm, farmaceitu biedrība lūdz atbildīgās ministrijas veikt grozījumus pensiju likumā, un tāpat kā individuālās un zemnieku saimniecībās strādājošiem pensionāriem, arī pensionāri tiem aptiekāriem ļaut turpināt darbu, maksājot pilnu pensiju. Diemžēl gan no pašvaldību lietu ministrijas un no labklājības ministrijas saņemt tādas atbildes, ka nē, viņi uzskatā, tā nav problēma, šais pagastos vai nebūtu aptieks, viņi pagasti iedzīvotāji neinteresē. Kaut gan, ja šiem izņēmu kārtā šiem 10-15 farmaceitiem samaksāt pensiju pilnā apjomā, valsts budžets ir ciest nu, tik minimāli, bet toties 10-15 pagasti būtu priecīgi, ka viņam saglabājās aptiekt. Vismaz Mārsnēnos vietējiem aptiek ir kas vairāk par zāļu pirkšanas vietu, jo kas gan te vēl bez aptiekas atlicis? Skola, veikals un tautas nams. Un kapsēta uzskaitījumu nobeidz Ojārs Steģis. Aija Kīnce, Valters Blums, Latvijas televīzija.